Lai godinātu dižā latviešu kordiriģenta Haralda Medņa piemiņu, viņa mājās Madonas novada Praulienes pagasta dzintaros ir uzsākts darbs pie muzeja izveides. Tā kā Medņa vārds ir nesaraujami saistīts ar dziesmu svētku tradīciju, idejas autori nolēmuši ieceri paplašināt, ap Medņa mājām izveidojot lielo dziesmu vietu 80 hektāru platībā. Diemžēl nav tāds visaptverošs Latvijā dziesmu svētku muzejs. Rīgā jau sen vajadzēja būt runā gadus 10 un vairāk par to, bet nekas nenotiek, diemžēl. Vienīgā apsveicamā lieta ir, starp citu, Dikļos, kur tas notiek jau no 80. Gadiem, un viņi ir baigie malači, ka viņi to dara. Bet šādas aktīvas dziesmu svētku atzīmējošas vietas Latvijā ir vajadzīgas daudzas. Madonas mūzikas skolas Laimas zāle šoreiz vairāk atgādina arhitektūras darbu izstāžu telpu, nevis koncertu zāli. Mākslas akadēmijas vides mākslas trešā kursa studenti te prezentē gada garumā tapušo darbu, savu redzējumu un jau konkrētu piedāvājumu lielās dziesmu vietas izveidēju. Tas ir vienreizais projekts, jo šāda ar tik dziļām tādām kultūras saknēm ne tikai dziesmu ziņā, bet viss novada kultūras vēstures ziņā ir reti bijuši Mākslas akadēmijai. Ir, protams, bijuši mazāki projekti, bet tik izvērsts no lielā līdz detaļām. Tāds ir pirmo reizi, un tāpēc tas ir milzīgs gandarījums to darīt, un studenti arī ar milzīgu interesi ir tajā iekļaujušies. Mēs strādājam sadalot visu sistēmu divās daļās. Tātad pirmajā pusgadā trešais kurs strādāja ar visu lielo teritoriju, risinot tātad no lielā uz mazāko. Un otrais pusgads bija pašas Medņa mājas dzintari, un tātad, teiksim, šajā brīdī tas tiek savienots. Saulai Karta Kumsāra un Jāņa Eriņštreita uzrunāti, topošie vides dizaineri izveidojuši netradicionālu skatījumu, ierastās izpratnes par muzeja ekspozīciju vietā, piedāvājot mūsdienu tehnoloģiju pielietojumu, kā arī īpaši izveidotas pastaigu takas ar izbūvētām estrādēm visā teritorijā, izmantojot tās priekšrocības, ko radījusi pati daba. Pirms gada mēs šeit atbraucām, izbridām pa pļavām un skatījāmies, ar ko šeit ir ko lepoties. Un ir skaistās ainavas, ir Haralda un Medņa dzimtās mājas dzintari. Un šo visu parku un vēl drukāt vietējo atsaucību mēs varam apvienot. Un galu galā sanāk tāds kā lielā dziesmu vieta, jo šeit ir daudz tās sadziedāšanās. Un ir daudzie kalniņi, pakalniņi, kuros pakāpjoties var atkal redzēt tālākas panorāmas. Ir pauguriņi viens pret otru, kurā mēs varam izveidot tā kā lielo dziesmu, nu to estrādi, lielo dziesmu vietu. Viens no idejas iniciatoriem Madonas mūzikas skolas direktors Mārtiņš Bergs uzskata, ka godinot mūsu unikālo kultūras vērtību, dziesmu svētku muzejiem būtu jābūt ne tikai Dikļos un Madonā. Šādām kultūras liesmiņām jāmirgo visā Latvijas kartē.